Ieceri dekriminalizēt narkotiku lietošanu arī paši jaunieši uztver neviennozīmīgi. Man liekas, ka vajadzētu piemērot sodu, jo tas ierobežotu to, ka jaunieši nelieto tik daudz varbūt tās narkotikas, jo manuprāt šobrīd visi lieto vienkārši viņas, pārāk daudz. Bērnu psihiatrs Artjoms Bakharevs ikdienā strādā ar jauniešiem, kas nonākuši slimnīcas Ģintermuižu vienīgajā pusaudžu narkoloģiskās motivācijas programmā Latvijā. Tajā ik gadu palīdzība tiek sniegta vidēji 60 bērniem vecumā no 12 līdz 17 gadiem. Vietas visiem gribētājiem nepietiek, pieaug ne tikai pacientu skaits, bet šeit nonāk arvien jaunāki cilvēki. Bērni sāk lietot agrākā vecumā jau smagākas narkotikas. Opiātus, pārsvarā sintētiskos, kas izraisa ļoti ātru pierašanu, ļoti ātru atkarības veidošanos. Narkotiku pieejamība jauniešiem ir brīvi pieejama, izmantojot sociālo tīku platformas un plašās bezkontakta piegādes iespējas. Tādēļ ir Bauskas, kas mentoru biedrībā Laiks jauniešiem norāda, ka jaunieši pie viņiem nonāk pēc piedzīvotām krīzēm un sāsinājumiem. Tādēļ dekriminalizācija būtu risinājums. Mēs esam par, jo, ja vēlas šo palīdzību lūgt ir bail, Mēs strādājam arī ar ielu jauniešiem, līdz ar to mēs savā ikdienā ļoti saskaramies ar šo. Paši viņi nenāk, jo paši viņi baidās. Tomēr ne visi joms speciālisti piekrīt, ka palīdzība netiek meklēta baiļu dēļ no iespējamās krimināla atbildības. Lielākai daļai tomēr ir bail no kaut kāda vecāku nosodījuma. To, kad kāds baidītos tieši no krimināla likuma, es tie varu likt rokas sirds teikt, ka es dzirdēju, es neesmu nekad. Sarunā ārsti norāda, ka nav pret dekriminalizēšanu, bet tomēr esot daudzi būtiskāki jautājumi, kas jāsakārto pirms šāda lēmuma pieņemšanas. Noteikti, kas uzlabotu situāciju ir, ja palielinātu iespējas pacientiem saņemt palīdzību visos reģionos. Pirms mēs nosacīti eksperimentējam. Varbūt tomēr vajag pārliecināties, ka kaut kādā mērā mūsu valsts ir gatavāka sliktākajam scenārijam, ka varbūt aug lietošanu skaits vai aug skaits ar cilvēkiem, kuriem attīstās psihiskie traucējumi tieši dēļ narkotiku lietošanas. Ir ļoti daudz pētījumu un ļoti daudz datu par to, ka marihuānas lietošanas tiešo saistību ar psihotisko traucējumu attīstību un dati, kuri saistībā ar šizofrēnijas attīstību. Visas iesaistītās puses piekrīt, ka risinājumi ir jāmeklē, jo arī neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķu apkopotie dati rāda, ka salīdzinot ar 2022. Gadu būtiski pieaudzis ar narkotikām saistītais izsaukums skaits pie bērniem un jauniešiem. Ieveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.